Ukrainas armijai šobrīd trūkst visa veida munīcija cīņai ar pretiniekiem. Uz okupantu katriem 7 izšautajiem lādiņiem Ukraina var atbildēt tikai ar vienu artilērijas munīcijas šāviņu. Kara situācija liek radoši risināt jautājumus, kā aizstāt trūkstošās komponentes. Viens no veidiem ir dažādu tipu droni, kas sekmīgi iznīcina gan pretinieku tehnikas vienības, gan dzīvo spēku. Jā, drona koalīcija tiešām ir, tās būs apkārt 2 mēneši, kā ir izveidoti. Mēs šobrīd ar sabiedrotajiem strādājam pie to kopā ar Lielbritāniju. Mēs vadam šo drona koalīciju, lai ir sabiedrotie sākt aktīvi sūtīt savus sūtījumus. Mēs jau šobrīd drīzumā varēsim runāt par konkrētām summām un arī konkrētu dronu skaitu. Kara darbībā Ukrainā liela loma ir dronu bruņojumam. Kara pašā sākumā Krievu tehnikas kolonnas iznīcināja Turcijā ražotie Bayraktar droni. Vēlāk tie vairs nebija tik efektīvi un tos nomainīja FPV modeļa droni. Latvijas gadījumā mēs arī virzāmies uz priekšu dialogā ar industriju. Mēs esam konkrēts arī konkursu par to, kādi droni sagaidot Ukrainas vajadzības, kas ir arī jāsūt, lai sākt ražot. Mēs jau šobrīd izvērtējot un testējot jau sūtam pirmos sūtījumus jau šeit no Latvijas. Principā tagad šajās dienās tas arī notiek. Mēs esam ļoti veiksmīgi izveidojuši sadarbību arī ar uzņēmējiem, šajā gadiem uzņēmējiem Mieram biedrību, kas jau pirmos dronus nosūtījuši. Dronus Ukrainā plaši izmanto arī okupanti Krievija. Vienā no šādiem dronu uzbrukumiem pagājušā gada maijā cieta Latvijas brīvprātīgais Ukrainas bruņoto spēku rindās Alvis Lukša. Intervijā ar ETV šī gada februārī Lukša norādīja, cik būtiski, lai arī Latvijas bruņotajiem spēkiem būtu pieejams liels daudzums dronu un to pilotu valsts aizsardzībai. Mēs redzam, ka Ukraina ir aizstājusi artilēriju ar FPV un kamikadze droniem. Pagaidām es neredzu, lai, piemēram, Latvijas armija ievestu tur kaut kādu programmu, kur apmāca operatorus ar FPV droniem vai kamikadze droniem. Bet man liekas, to jau vajadzēja izdarīt jau sen. Un tagad ir tas laiks, ir jārīkojas. Šodien ir 772. diena kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Drosmīgie un pašaizliedzīgie Ukraiņi ar visiem spēkiem cīnās par savas valsts pastāvēšanu. Krišjāns Kļaviņš, RTV.